Sete note, tre sulle sette. Sveicināti! Mēs atrodamies prezidenta pilī, ciemos, pie valsts prezidenta Edgara Rinkeviča. Nu, mēs vispirms atcerēsimies, kas notika pirms 2 gadiem, 23. februārī, kad jūs aizlidojāt uz Kijevu. Atcerēsimies to brīdi. Pastāstiet, lūdzu. Vispār tas bija tāds mazliet garāks lidojums, jo mēs sākām ar Mihenes drošības konferenci, no kuras es pavisam nesen arī atgriezos, kur vēl savā pēdējā vizītē pirms Krievijas iebrukuma bija arī Ukrainas prezidents, kur jau tajā brīdī, protams, ka bija tā sajūta, ka kaut kas notiks. Ganīgi noteikti bija skaidrs, ka būs Krievijas agresija, bet joprojām dalījās domas, vai tās varētu būt kāds pilnamēroga iebrukums, vai varbūt tikai runa varētu būt par kādu ierobežotu operāciju Donbasa rajonā, vai, teiksim, tur mēģinājums izveidot sauszemes koridoru. Tur tās spekulācijas, tās diskusijas bija diezgan daudz, un arī pats prezidents Zelenskis teica, ka viņam nav vienkārši, un viņam no vienas puses sabiedrība ir jāgatavo, no otras puses, tajā brīdī, kad sāc runāt par nopietnu iespēju par militāru, teiksim, iebrukumu pilnu mērogu karu, tad gan cilvēki brauc prom, gan biznes sāk samazināt savus apjomus un tā tālāk. Nu, pēc tam bija vēl ārlietu padoma, tad jau bija slavenā, ko jau daudz ir piemirsuši, slavenā Krievijas drošības padomas sēde Kremlī. Tad bija uzruna, ko Vladimirs Putins pēc tās sēdes vēl adresēja savas valsts pilsoņiem, kur mēs, starp citu, jau skatījāmies Parīzē. Vairāk Eiropas Savienības valstu ārlietu ministri tādā pilnīgā klusumā, kas ar tulka palīdzību, kas tieši varēja sakot līdz šai runājumu, tad bija skaidrs, ka kaut kas notiks. Mums bija plānota Baltijas valstu ārlietu ministru vizīte. Tā nu sanāca, ka mēs ar Igaunijas kolēģi ieradāmies 23. februāra vakarā. Faktiski tas bija viens no pēdējiem reisiem, cik es zinu, kas nolaidās. Sagaidīja mūs gan Latvijas vēstnieks Ukrainā, gan Ukrainas vēstnieks Latvijā. Un mūsu vēstnieks teica, tā simboliski sanāk, jo pirms burtis dažām minūtēm viņš militārajā lidlaukā bija sagaidījis mūsu Stingeru kravu. Nu tad, jā, nu tā diena faktiski gāja uz beigām. Man bija vēl no vēstniecības dažas intervijas. Un kaut kā tā sajūta bija, ka tā pilsēta ir mazliet klusāka un tumšāka nekā parasti. Un tad jau, protams, ka pēc tā vakar sāk nākt ziņas par to, ka ir kaut kāda kustība pie robežām. Tad nakts vidū tika paziņots, ka tiek slēgta gaisa telpa sākotnēji virs Harkivas, vēl dažām Ukrainas pilsētām, un tad pēkšņi tika slēgta visu Ukrainas gaisa telpa. Un tajā brīdī vairs laikam neviens par gulēšanu īpaši nedomāja, nu tad jau viss skatījās, kas notiek sociālos tīklos, televīzijā un tā, kādiem būs pieciem šķiet pēc Ukrainas laika. Bija vēl viena Putina uzruna un tās laikā jau varēja dzirdēt kaut kur attālus būkšķus. Bija skaidrs, ka pirmās raķetes jau tiek vērstas pret vēl tajā brīdī militāriem objektiem. Tajā brīdī tā bija Borispils militārā lidosta. Nu, un tad jau sākās pilnīgi cita diena. Jūs varat iedomāties, ko nozīmē 4 miljonu pilsētu, kur pamostās faktiski ar raķešu triecieniem un kur liela daļa cilvēku vienkārši sakāp mašīnās un sāka doties visos virzienos ārā no pilsētas. Tā bija diezgan haotiska, diezgan tāda, nu, es teiktu, smaga situācija. Kāda jums pašiem bija sajūta? Nu, patiesību sakot, tajā brīdī nekādu īpašu sajūta nav, tev vienkārši ir vasā rinda lietu, kas ir jādara. Pirmā lieta, mēs sazinājāmies ar Igaunijas ārlietu ministri. Mēs ar viņu vienojāmies, nu, ka, protams, ka nekāda vizīte jau vairs tur nav iespējama, ka, protams, ka nevienam nav laika. Tikties vien brīdi bija doma, varbūt par kaut kādu kopīgu paziņojumu, bet tad
Ukraiņas drošībnieki ļoti stingri uzstāja uz to, ka nav laika ne viņiem ar mums krāmēties, ne arī jebkuram Ukrainā, ka tomēr būtu labi sākt evakuāciju, bet pirms tam mēs devāmies uz vēstniecību. Lielā mērā kaut kādas stundas laikā pieņēmām lēmumu, ka visai vēstniecībai jādodas prom uz Ļvivu, jāevakuējās, jo tajā brīdī tā situācija bija neskaidra. Un, protams, ka mūsu diplomāta drošība arī bija ļoti, ļoti svarīga. Nu, tad tas faktiski tāds ļoti praktisks, ļoti, teiksim, tādas lietas, kas nodarbina ikdienā, aizņem prātus, tev nav laika domāt par plašāku kaut kādu mērogu. Protams, ka bija arī interesi no televīzijām, no radio visiem, arī šeit Latvijā gribējās intervijas. Atceros, ka es mazliet aizkaitinājos, kad kādam Rīgā bija iedomājies, ka viņš vēl var laist 5 minūšu reklāmu pauzi, un es to vien darīšu, kā tupēšu telefonu otru galā, ka man nekas nav Kīvā cits, ko darīt, kā tikai gaidīt, kad beigsies reklāma. Tā mēs tur mazliet apmainījāmies viedokļiem, bet tad arī pa ceļām faktiski brauciens bija no Kīvas līdz robežai aptuveni 12 stundas ar visiem sastrēgumiem. Bieži vien pa pretējo joslu. Bija ļoti daudz arī ārvalstu kolēģi, kas zvanīja, jautāja, kas notiek. Nīderlandes, Dānijas, ASV, ārlietu ministri. Nu, mēs bijām arī pastāvīgā kontaktā. Mēģināju vēl braucienu laikā pieslēgties ārkārtas valdības sēdē. Sakariem bija kā bija. Tā kā es to dienu atceros kā tādu ļoti, ļoti darbīgu, nogurdinošu un arī ar mazu tādu ironisku epizodu. Jo man bija šausmīgas iesnas, man bija Covid tests rītā vakarā. Maskas līdz pat 24. Februāra rītam bija obligāts arī Ukrainā. Kā sākās, kāds maskas pazud, iesnas pazud. Cits. Un pēkšņi tev bija pilnīgi cits problēmas. Jā, jā. Bet jūs patvērtnē arī kādu brīdi bijāt? Ne. Tajā brīdī, godīgi sakot, neviens īpaši par patvērtnēm nedomāja. Tu atrodies Kievas centrā, viesnīcā. Tu redzi, ka kaut kur tālumā, kaut kāda atblāzuma ir. Vēl man bija ieslēgts CNN. CNN raidīja patiesību sakot no tās pašas viesnīcas tikai no augšējiem stāviem. Tu dzirdi būkšķi. CNN neko nedzirda. 30 sekundžu aptuveni nobīdi. Tas pats būkšķis atskan tev televīzijā. Tas bija tāds mazliet sirreāls sajūts. Bet redziet, es pēc tam biju arī Ukrainā vēl vienā vizītē atkal ar Baltijas valstu kolēģiem maijā. Un maijā bija pirmā gaisa trauksme. Un, godīgi sakot, arī tad cilvēki īpaši uz to nereaģēja. Nu, skan tur tā sirēna. Labi, nokāpsim no otrā stāva, pirmajā turpināsim sarunas. Pēc tam jau novembrī, tagad uz šīm trauksmēm reaģē nopietni. Tiešām ļoti nopietni. Īstenībā tā sākotnējā attieksme kara sākumā, cik es to tā varēju, jūs taču neesmu absolūti eksperts šajos jautājumos vai nevar tikt uzskatīts par kādu ļoti pieredzējušu cilvēku, bet sākotnēji nebija tāda sajūta, ka uz trauksmi ir jāreģē. Tagad ir savādāk. Mm-hmm. Sagaidu, kādi jums, teiksim, novērojumi par civilo aizsardzību? Nu, sākotnēji droši vien, ka tur nebija nekāda civilās aizsardzības pasākuma vai mācības. Nu, vienalga kas, jā. Tāda ir citādāk kaut kā? Ir interesanti, jo, redz, mēs kaut kā vienmēr runājot par šo te Krievijas iebrukumu Ukrainā, bieži vien piemirstam, ka tas jau nenotika 2022. gadā. Nē, protams. Runa ir par 2014. Gadu. Ukrainas austrumos cilvēkiem ir mazliet cita izpratne par to, kas ir karš. Daudz ilglaicīgāka, daudz varbūt nu, tāda pieredzes bagātāk. Bet tas, ko es arī mēģinu teikt šobrīd Latvijā, mums par to ir diskusijas gan Nacionālās drošības padomē, gan ar atbildīgajiem ministriem, nu, beidzam mažoties. Nu, neuzbūvēsim mēs miljardu vērtus, teiksim, bumbu patvērtnes vai tur, es nezinu, kaut kādas infrastruktūras elementus. Daudz rādu uz Somiju, aizmirstot, ka Somijai bija ziemas karš un Somijai bija gadu desmiti. Un Somijai ir, es negribu teikt, klimats cits vai reliefs cits, bet tur ir arī klintis, tur ir arī mazliet citas
citas lietas, bet tas, ko Ukraiņi dara, un tas, no kā mums būtu jāpamācās, ir trīs lietas. Apziņošanas sistēma ļoti efektīva. Man arī kopš viens no manām vizītēm ir mobila aplikācija, kuru gan ir jāatslēdz, jo, ja piemēram, tiek izsludināta gaisa trauksme, piemēram, Kijivā vai Ļvivā vai kādā citā Ukrainas apgabalā vai vienkārši visā Ukrainas teritorijā, tad viņi sāk skanēt jebkur pasaulē. Jā. Kaut vai Latvijā, un arī tad, kad šeit bija prezidents Zelenskis, ieskanējās vienu brīdi vienam no viņa delegācijas telefons, kas norādīja, ka kaut kur Ukrainā ir izsludināta gaisa trauksme. Tā tad apziņošanas sistēma. Cik es saprotu, tad pie mums atkal kaut kas ir drusku ieķēries ar tā saucamo šūnu apraidi, kas ir būtiska. Pēc tam tā ir būtiska ne jau tikai, teiksim, gatavojoties kādiem sliktajiem scenārijiem, kaut vai arī atceriesimies pagājušajā gadā ar to slaveno vētru, kas skāra Dobeles novadu, Tukuma novadu, vēl veselu rindu, Latvijas novadu, kur tiešām, ja viņi būtu efektīva un strādājusi, tad varbūt tās ziņas atnākt ātrāk gan par potenciālajiem postījumiem, kādu varbūt gan vispār par to situāciju, kā viņa attīstās. Otra lieta, faktiski Ukraiņiem, protams, ir viena sevišķi Kijevā, bet arī ne tikai vēl vienā otrā pilsētā, priekšrocība tas ir metro. Nu, un, protams, ka viņi arī izmanto visa veida gan pagrabas, gan teiksim, dažāda veida nu, būves, kur var patvērties. Tas, ko mums šobrīd jādara, un tas iet diezgan gausi un lēni, un par to mēs nevaram būt priecīgi, bet turpināsim kopīgiem spēkiem skubināt, mudināt un panākt savu. Mums vienkārši ir jāapzina, kādas mums ir šīs iespējas. Jāapzina ne jau tāpēc, ka es te tagad teiktu, ka karš ir neizbēgams, bet mums ir vienkārši jāgatavojas visiem scenārijiem un labāk mācīties no citu pieredzes un saprast, ko var izdarīt labāk. Un pēdējā lieta, ja viņiem tomēr, jāsaka, šobrīd jau ir, nu, diemžēl, tā ir tā mācība, kas ir gūta ļoti, ļoti, es pat teiktu, bedīgā veidā, bet viņiem ir izstrādājusies vesela rinda, teiksim, rīcības algoritmu veselības aizsardzības jomā, bērnu, teiksim, sevišķi bērndārs un skolu aizsardzībā. Viņi arī diezgan daudz investē īpašās patvērtnēs, kas ir domātas skolām un teiksim, nu, tām grupām, kas pašas laikam pa sevi nevar uzreiz pastāvēt un kādā veidā pasargāties. Nu, pie mums ir tā, ka vairāk augsts amatpersonas saka, nu, principā jau nav pa ko uztraukties, kā notiks, tā notiks, un vispār neuztraucties vispār. Nu, var sakot, nav nekādas informācijas no augstām amatpersonām, kuras uzrunātu cilvēkus, tautu, un pateikt, ziniet, nu, tās 72 stundas somas varbūt pat nederēs, varbūt jums vajadzēs 7 stundās savākt to somu un kaut kur bēgt, bet uz kurieni? Ko darīt, ja? Tad ar mums neviens nesarunājas. 72 stundas somas, nu, tā, ko tu vāksi 72 stundās, tas ir tas, kas tev palīdzēs pirmās nesabrot, 72 jā. Stundas, teiksim, izdzīvot. Redziet, jebkuras valsts vadībai, šāda veida saruna ir samērā sarežģīta. Es jau minēju to, ko savu laiku teica arī Ukrainas prezidents. No vienas puses tev ir jāgatavo sabiedrību jebkuram scenārijam, no otras puses tas neizbēgami rais arī veselu rindu blakus efektu. Nu, nav jau noslēpums, ka ir daudz cilvēku, kas saka, nu tad es skatos, kur nopirkt kādu īpašu ārpus, savulaik Ukrainas, tagad Latvijas. Mana atbilde un tā gluži nav, ka nav runāts ar cilvēkiem. Pirmām kārtām ir tā, ka ja par spīti tam, ka daudziem ir tāda skepse pret daudzām lietām izveidojusies, tā pamata atšķirības starp Latviju un Ukraini ir tā, ka mēs esam daļa no Eiropas Savienības un NATO. Jā. Tā pamata atšķirības starp Latviju un Ukraini, ka mums jau šeit ir NATO sabiedrotie, un tas skaits pieaug.
Jā, mums ir daudz un dažādas diskusijas par aizsardzības izdevumiem. Mums ir teiksim, dažādi viedokļi varbūt par to, cik daudz vajadzētu investēt, piemēram, spēju attīstībā, kas skar gan militāro, gan civilo drošību. Bet šīs ir tās divas fundamentālās atšķirības. Tajā pašā laikā, nu, bez tādas nolemtības sajūtas, to neviens var pateikt, kā situācija attīstīsies gada, divu, trīs laikā. Varbūt pēkšņš pilnīgi pozitīvs, negaidīts pavērsiens, kur lietas sāk attīstīties labā virzienā, un varbūt arī visi tie dramatiskākie scenāriji, ka tiešām nu, Krievija mēģina testēt NATO, sarīkojot mazāk varbūt pat militāru uzbrukumu, bet kādu hibrīdu uzbrukumu, kas uzreiz radīs milzīgu psiholoģisku spriedzi. Kādu, nu, piemēram, kāds nobildēsies, nezinu, ar kādu Wagner simbolu vai Krievijas karogu kaut kur Latvijā, Igaunijā vai Lietuvā, un paziņos, ka viņš ir izveidojis tur kaut kādu Absurdistānas tautas republiku. Un, protams, ka pat ja viņi jau būs sen gabalā, tas efekts būs diezgan grājuši. Mūsu drošības iestādē, mūsu aizsardzības un iekšlietu iestādēm ir jābūt gatavām daudz un dažādiem scenāriem. Es zinu, ka pie šiem strādā, bet dažreiz ir tā, ka nu, var gadīties kaut kas tāds, ko tu vienkārši neesi iedomājies. Tie hibrīdu uzbrukumi ir absolūti iespējami, faktiski, piemēram, migrācija, kabeļi jūrā vai vēl kaut kas, tā arī ir daļa no tā. Otra lieta, tā ir tā dezinformācija, tā ir arī tāda nu, daļa no informatīvā kara, kad visu laiku tiek sētas šaubas, vai NATO nāks palīgā, vai NATO ir spēcīgs. Ukraiņa noteikti neuzvarēs, vajag tagad domāt par mieru. Ko jūs tur ņematies par svešu cilvēku interesēm, labāk paskatieties uz rēķiniem, tarifiem, kas ir ļoti svarīgi. Mums cilvēkiem, jā. Katram tas ir svarīgi. Bet tiek sētas tādas bažas neusticība. Visu laiku tiek apšaubīts tas pats galvenais, ka Krievijas impērisms un ļaunums ir jāsakauj. Un kā mēs sākam šaubīties, kā mēs viens ar otru sākam karot, pie tam par visādiem sīkumiem dažreiz. Jo, ja tā paskatās no tāda drusku distancētāka skatu punkta, nu, vesela rinda, es atvienu, tās ņemtnes, kas notiek sociālos tīklos, un ne tikai, viņi vienkārši ir smieklīgi. Bet cilvēki tā iekarst, ka viņiem liekas, ka tas ir dzīvības un nāvis jautājums. Viss šis, patiesības sakot, arī ir daļa šobrīd no tāda klusa, lienoša, kādreiz teica, gatavināšanas stāsta, ka jūs jau tur esat visi neveiksminieki izgāzusies valsts, labāk nāciet atpakaļ Māmuļas Krievijas apkāpienos. Ir tā. Un tad nāk tas, ka tev ir arī jāpasaka, ka nākamie gadi būs sarežģīti. Un viņi prasīs resursu. Viņi prasīs resursu gan austrumu robežas, ne tikai žoga, kas ir pats mazākais, bet militārās infrastruktūras attīstībā, mūsu spēja attīstībā, un tas prasīs papildus naudu. Un tad nu, nevarēs pārmest to arī Saeimai un valdībai, ka būs kādreiz jāizšķirās starp prioritātēm. Varbūt kādu sabiedriskā ēku mēs neuzbūvēsim šogad, nākamgad vai pēc trim gadiem, bet varbūt, ka labāk to naudu investēt lietās, kas skar drošību. Dažreiz saka, ka Latvija ir zaudējusi kaut kādu strateģisku mērķi vai nav nosprādusi sev jaunu strateģisku mērķi. Mīļie cilvēki, mums ir divi strateģiski mērķi, patīk vai ne, un vispārējais ir līdzekļi. Pirmais – nosargāt mūsu drošību neatkarību, tam veltot visus resursus, un otra lieta – mēs paši redzam, kas mums notiek ar demografiju. Ne tikai mums, arī citiem, bet mums bieži vien saka, nav cilvēku, nav speciālisti, nevis tāpēc, ka viņi kaut kur mētājās vai naudas nebūtu, kur viņus, teiksim, visus rekrutēt. Tāpēc mums vienkārši cilvēku skaits iet uz leju fiziski. Nav, mums trūkst armijā, mums trūkst iekšlietu sistēma, mums trūkst skolās visur. To problēmu mēs neatrisināsim ne gada, ne piecu, tas ir 15-20 gadu jautājums, bet šie divi mērķi mums ir paši būtiskākie. Jā. Ļoti svarīga lieta vēl ir informācija, un mēs, žurnālisti, ļoti bieži cīnāmies ar to, ka mēs nevaram dabūt uz intervijām dažus ministrus. Jā. Es nenosaukšu vārdā viņus, gan viņi paši to ļoti labi zina. Bet kā jūs vērtējat to, ka ministri mēnešiem izvairās sniegt informāciju caur interviju?
Es teiktu tā, es nezinu, par kuriem ministriem mēs runājam. Es jūs pēc tam uzrakstīšu. Labi, tad uzrakstīt. Bet ir divas lietas, ko es tagad arī no šīs varbūt pozīcijas, kas ir valsts prezidenta amats, varu diezgan droši teikt. Ja ar cilvēkiem ir jārunā, pie tam es tiešām esmu aicinājis, tad, kad šī valdība sanāca uz savu pirmo sēdi un var atkārtot, un arī premjeri man apliecināja, ka viņa vairāk uzstās uz to, ka ministri brauc ne tikai pa reģioniem un tiekās ar attiecīgo pašvaldību vadītājiem, bet arī, tieksim, savu nozaru tur, vai nu, iestāžu vai uzņēmumu pārstāvjiem, bet nu, tomēr arī runā ar cilvēkiem tieši. Vienmēr tās sarunas ir tās vienkāršākās, dažreiz gadās jaukāki brīži, dažreiz netik jauki, bet un arī cilvēki bieži vien saprot, ka nu, to problēmu jau neatrisinās tikai no vienas sarunas. Un ne jau vienmēr būs kādi uzreiz, nezinu, naudas plūdi vai uzreiz būs ceš noasfaltāts, vai es nezinu, kas vēl būs izdarīts. Bet tā saruna, vienkārša saruna un uzklausīšana ir tas, kas bieži mums pietrūks. Nevar nākt ar grandioziem plāniem, ko tur pārveidot un izveidot, ja tu neesi vismaz izstāstījis pie tam vēlams cilvēku, nevis tādā sausā kaut kādā izmākslīgā intelekta veidotā valodā, tādā cilvēku valodā un cilvēkiem saprotamā veidā. Otra lieta, jā. Tā ir, protams, arī komunikācija ar plašsaziņas līdzekļu starpniecību. Nu, jāsaka, ka bieži varbūt gadās arī tā, es jau nezinu, par ko mēs runājam, ka vienu otru reizi, vienu otru vai trešo ministru aicinu gan rīz vai no rīta līdz vakaram un trīs reizes dienā, un cits tur netiek kādus 4-5 mēnešus, jo varbūt, ka tieši konkrētā ministra jomā ir visvairāk problēma vai ir kaut kādi, daudz neatrisināti jautājumi, savukārt citam ministram it kā viss ir kārtībā un nevienam viņš īsti nav interesants. Vai viņi nav interesanti. Bet ministriem, deputātiem, visiem tomēr nu, jācenšās runāt. Lai gan jāsaka tā, ja tā pilnīgi godīgi mums arī ir tā, ka mums bieži vien žurnālisti starp brīdi, kad viņi piesakās uz interviju un kad viņi tiek pie tās intervijas dabūna ilgi gaidīt. Un tas nav tāpēc, ka negrib, bet vienkārši tas kalendārs ir ļoti, ļoti pārslūkots. Jā, es ticu. Minhenes konference, jūs tajā bijāt, un kāda tur bija tie noskaņojumi? Pagaidām mēs vienkārši cilvēki redzam, ka bruņojums un munīcija Ukrainai gandrīz netiek piegādāt, palīdzēts netiek, un mēs gaidām kaut kādu brīnumu. Tad vai šajā konferencē bija kaut kāda cerības stars, ka kaut kas mainīsies šajā ziņā? Ziniet, tā man liekas bija man 15. vai 16. konferences. Es dažādos laikos, dažādu samats ieņemot, esmu to apmeklējis šķiet no 2000. Gada sākuma. Es godīgi sakot neatceros nevienu konferenci, kur visi bijuši optimismu pārpilni. Tad tur Afganistāna, Irāka, tad neapšaubām to, kas sākās 2014. Gadā Ukrainā. Mēs daudz esam apsprieduši, tad vēl tur kaut kādas lietas. Man jāsaka tā, ka diemžēl visi zin, kas ir jādara. Nav tā, ka trūktu ideju. Visi ļoti labi zin, kas ir jādara. Atbalsts Ukrainai, sankcijas pret Krieviju, militāro aizsardzības izdevumu palielināšana visās NATO valstīs līdz 2% un vairāk. Eiropas militārās rūpniecības mobilizācija, jaunu industriju, faktiski attīstība, piemēram, droni. To visi labi zina. Visi zina, jā. Tā nelaime ir, ka tas neiet uz priekšu, ka tas netiek darīts. Amerikā tur ir ļoti, ļoti šobrīd smaga iekšpolitiska cīņa. Nu, par ko pērku, par to pārdod. Man bija vairākas iespējas dažādos vairāk šoreiz bija tādos slēgtos formātos, mazāk viņi tika translēti teiksim, sabiedrībā presē. Nu, man bija iespēja runāt gan ar ASV kongresmeņiem, senatoriem. Nu, viņi visi apliecināja, ka būs.
Bet tas būs nāk jau no pagājušā gada, un tikmēr Ukraiņi vienkārši mirst un atkāpjās. Un tā frustrācija ir. Mūsu, tā saucamais austrumu flanks, uzsver to, ka mums tas ir vissvarīgākais drošības jautājums, kāds var būt Ukrainas atbalsts, mūsu pašu drošības stiprināšana. Tas, kas varbūt mainās, varbūt tas tā nav pamanāmi, bet vairākas Eiropas lielvalstis tiešām kardināli sāk mainīt savu domāšanu, sāk investēt vairāk industrijā un aizsardzībā, bet atkal tas notiek, nu, kā viens no kolēģiem teica, ar 6 mēnešu nobīdi. To, ko vajadzēja izdarīt pirms 6 mēnešiem, to beidzot daram tagad. Tas ir tas, kas frustrē. Tas ir tas, kas dažreiz rada dusmas, bet padusmoties es varu mājās vakarā, pa dienu man ir jāmēģina joprojām nesāties apkārt un mēģināt pārliecināt cilvēkus, ka nedrīkst kavēties. Tā kā, nu, bija tāda, kā lai saka, saruna, kas bija diezgan sarežģīta. Mm-hmm. Bet kaut kāda cerība ir vispār? Kā es teicu, divas lietas tika solītas. Pirmkārt, ka tomēr ASV kongress par to 60 Jā. Miljardu pakotni nobalsos. Otra lieta, kas manī raisa cerību, ka tiešām vairākas lielvalstis tiešām sākušas saprast, ka savādāk, nav labi. Mm-hmm. Nav labi un ka vajag investēt un vajag investēt arī ražotnē. Nu, tikko Vācijā bija tāda svinīga pamatakmens likšana munīcijas rūpniecībā. Mums pašiem, starp citu, arī ir labas iespējas, tie paši droni. Mm-hmm. Jāsaka, ka Latvija šobrīd koordinē un vada tā saucamo dronu koalīciju. Mm-hmm. Bet viena lieta ir koordinēt un vadīt, otra lieta ir pašiem arī ražot. Un tas ir tas, kur no sarunām ar premjerministri un no mūsu aizsardzības viņus es saprotu, ka tur arī tiek meklēt papildus līdzekļi, lai investētu, lai strādātu pie tā, un tas ir pilnīgi noteikti atbalstāms izdienas. Mm-hmm. Sakiet, vai Aleksija Navaļnie nāve kaut kādā veidā varbūt iekustina, teiksim, kaut kādu šo situāciju? Nē, neiekustina, jo, diemžēl, lai gan tas, protams, bija tāds šoks, ka tā ziņa atnāca, viņa atnāca kaut kad piekdienu mm-hmm. pa dienu, kad bija jau sākušās dažādas sarunas, man viņa sasniedz arī vienā no šiem diskusiju formātiem, slēgtiem formātiem, tieši ar amerikāņu senatoriem, ar Eiropas līderiem. Saprotiet, tā sajūta visiem bija tā, ka tas ir traģiski, bet tas bija gaidāms. No, tas jā, ir tas bija briesmīgākais. Ja, tas bija paredzams, precīzi. Tas, ka, protams, ka tā ziņa aplidoja visu pasauli, rezonēja arī Minhenē, tas ir fakts. Bet nu, tad arī bija arī, jāsaka, diemžēl Navaļnī atraitne. Viņa arī bija jau tāpat uzaicināta mm-hmm. uz konferenci. Protams, ka viņa teica ļoti, ļoti spēcīgu uzrunu tajā brīdī, bet tas burtiski bija nu, ar dažu minūšu. Mm-hmm. Nu, stundas nobīd, ka tā ziņa parādījās. Nu, vispārējais viedoklis ir tāds, ka mums vienkārši ir jāsaprot, ka Krievi ir atpakaļ varbūt pašos savos, kā viņu uzskata, pirmsākumos. Ivana Bargā, Josifa Staļina vai kāda cita autoritāra, totalitāra vadoņa laikmetā, kur ne tikai neviens nereiķinās ar to, ko domā pasauli. Esmu pilnīgi pārliecināts, ka Kremlin cīnās pieties kādas nosodījuma vārdus, mēs tur esam pauduši vai nē. Viņi ir neutralizējuši vienu no visredzamākajiem opozicionāriem. Skaidrs, ka tā opozīcija ir vāja, sašķelta un vai atrodas cietumā vai atrodas trimdā. Un tīri iekšēji tas parāda, ka ir izdarīts viss, lai varētu karot tik ilgi, cik vien tas ir iespējams, bez jebkādas iekšējas pretestības. Diemžēl, jā. Sakiet, nu tepat Latvijā, nu mēs jau kaut kādu ilgāku laiku vērojam, kā tiek likvidētas lauku skolas, var sakot, lauku reģionu tiek likvidēta. Skolas, pasts, tiklīdz nav skolas, tā nav arī visa pārējā, jo cilvēki neies dzīvot turieni, kur nav iespējas mācīt bērnus. Ja?
Un tad šie lauku reģioni iztukšojās. Nu, protams, tad tur nebūs ne bibliotekas, ne kultūras, nekā cita. Ja? Kā jūs skatāties uz šo situāciju? Nu, ir tāds viedoklis, kas savukārt ir tieši pretrunā ar to, jo ir viedoklis, ka tur, kur nav ražotnes, kur nav ekonomiskās aktivitātes, tur cilvēki vienkārši nav un viņi dodās prom. Es teiktu, ka man liekas, ka tas ir apusējs jautājums, jo es jau tad, kad tika veidota šī valdība, tad, kad man bija sarunas ar visām partijām, vēl pirms tika nominēta premjera kandidāta, vēl pirms tika tiešām veidota šī valdība, es teicu, ka es principā varu atbalstīt tikai tādas pārmaiņas skolas sistēmā, kas ir pārdomātas un saprātīgas. Tas ir viens, jo tā lieta, ko mēs bieži redzam, ka tas fokus ir vairāk uz skolēnu skaitu, mazāk uz to, kādu kvalitāti mēs gribam panākt. Un tad, kad mēs arī saprotam kādu kvalitāti, un ir skaidrs, ka nu, tur tā skola ir par mazu, jo laikam 12 skolēni vai 14 skolēni skolā un divreiz vairāk skolotāju un atbalstu personāli ar nav normāli. Jā. Bet otra lieta ir arī ceļi, autobusi, viss šīs lietas. Tas ir interesanti, par to jau runāju pirms gada, es vēl biju toreiz valdībā, ka tika dots uzdevums izveidot tādu kompleksu risinājumu. Ja nevar pārmest izglītības ministrijai, ka tā nav parādījusi arī kā to skolēnu no teiksim, viena ciemata aizvedīs uz to skolu kaut kur vienalga 20-30 km, tas jau vairāk ir satiksmes un varam ministru jautājums. Un tagad es redzu, ka divas nedēļas ļoti aktīvi pie tā strādā. Otra lieta, es arī esmu teicis, ka Latvija nav tik liela, un es esmu to aicinājis darīt, lai taisītu kaut kādu Excel visai valstī. Mēs varam pietiekami labi pastrādāt arī pie individuāliem risinājumiem. Ja skola ir virsvidējā, un blakus ir skola, kur nav virsvidējā, tad varbūt neslēgsim to skolu, kas varbūt ir mazāk, bet ar labāku rezultātu, bet pastīsimies, kā šīs lietas var salikt. Tas, ka daudzos gadījumos tie lēmumi būs sāpīgi un viņi būs jāpieņem. Tas ir skaidrs. No jā. Bet, ja mēs tiešām gribam, lai tie lauki neizmirst, un mēs to, es domāju, visi gribam, mēs negribam, lai te viss būtu koncentrēts vienu vietu Rīgā un ap Rīgu, lai tomēr valsts attīstās vienmērīgi, tad tas ir arī jautājums, kā veicināt šo ekonomisko aktivitātu un darba vietu. Un tad, diemžēl, sāk rasties atkal cits stāsts. Tur, kur parādās kāda ideja par kādas rūpnīcas izveidu, vai nu, var padiskutēt labi vai slikti, bet vienalga, ja kāda ekonomiska aktivitāte, ir diezgan daudz protestu. Man kancelējā katru dienu ienāk pa kādai protesta vēstulē par visu. Nu, piemēram, par ko? Par visu, par vēja parkiem, par... Mēs varam pret vēja parku. Jā, droši. Mēs varam parunāt par atomelektrostāciju, tikai tādā gadījumā. Kur būvēsim? Nu, nezinu, kādā nomaļā vietā. Nav nomaļas vietas, jo tur ir vajadzīgām divām lietām. Ir jābūt pietiekami labai infrastruktūrai, kur tīklus savienot, un ūdenim ir jābūt. Tur nav tā, ka mēs varam uzbūvēt nomaļā vietā un tad piebūvēt klāt. Tie jautājumi nav tik vienkārši. Bet ir arī par visko. Ir par dažāda veida rūpniecību. Ir par... Protams, pret skolas lēkšana ir vēstules, un tas viss ir saprotams, un tas viss tiešām ir jāizrunā un ir jāizdiskutē. Bet mums tiešām arī jādomā, kā vai ar nodokļu sistēmas atvieglojumiem, vai vēl kaut kādā veidā arī nu, dod zināmu stimulu tām pašām pašvaldībām, lai viņas būtu interesētas, ka tās rūpnīcas, fabrikas, pat neliels ražotnes attīstītos, tad arī tie cilvēki tur būs, jo es esmu ļoti daudz braukājis pa novadiem. Es redzu, ka ir, teiksim, Tukuma novadā cilvēki, piemēram, brauc uz tām ražotnēm pa 15, pa 20 km, tas ir normāli, bet, piemēram, uz pašu Tukumu, uz vienu uzņēmumiem cilvēki brauc no Rīgas strādāt. Arī tā ir. No Imantas, no Rīgas. Saukrastos mēs bijām tur vienā faktiski tādā kuģu būs uzņēmumā, skulcostā, man teica, ka liela daļa braucot no Rīgas. Nu, lūk, tad laba darba vieta, vai ka?
Vai arī vienkārši tas ir saistīts ar to, ka, piemēram, tā pašā kuģibūvas uzņēmumā strādā tie cilvēki, kas kādreiz strādāja Rīgas kuģibūvētavā un citur. Tie speciālisti, viņi, paldies Dievam, ir atraduši savai specialitātei labu darbu, bet nu, viņi vismaz tur migrē. Tā kā ekonomiskā aktivitāte ir nemazāk svarīga kā skolas saglabāšana, jo, ja būs darba vietas un jaunās ģimenes redzēs perspektīvu, viņas tur būs. Un pēdējais. Bieži vien arī vecāki paši nobalso ar kājām nosacīti, jo man ir bijušas arī sarunas, kur man saka, ka tomēr visu izvērtējot, vecāki izlēma, ka labāk viņi to bērnu vedīs x kilometrus tālāk, uzskatot, ka tā skola kaut kur novada centrā vai lielāka skola ir ar perspektīvāk. Un tas arī ir bieži vien tā, ka it kā cilvēki dzīvo, skolā ir maz skolēni, bet kaut kur citur ir. Tie ir ļoti daudz dažādi faktori. Katrs novads varēs vai katrs ciemats pagasts vai apdzīvot vietu varēs pateikt daudz cits vēl aspekts, bet tieši tāpēc mans uzskats ir tāds, ka jā, tas pārmaiņas būs jāizteno, bet daudz saprātīgāk, un es tiešām aicinu to darīt individuāli, izvērtējot katru novadu, katru gandrīz vai to vietu, par kuru mēs runājam. Un tad arī izskaidrojot, kāpēc tomēr, varbūt arī par spīti daudziem emocionāliem aspektiem, tomēr tas viens vai otrs lēmums ir jāpieņem, vai kāpēc varbūt tiešām pasteidzāmies un nevajag skriet. Jā, nu pašās beigās gribētu jums palūkt tādu visaptverošu kaut kādu tādu skatienu no prezidenta, krēsla, paskatoties uz pasauli, uz Latviju, uz Ukrainu. Mums ir daudz problēmu. Tas ir jārisina nešaubīgi. Bet Ukrainā, man liekas, ir vēl lielākas problēmas. Un viņi šobrīd karo par mums. Es gribētu, lai jūs pasakāt tādu kādu novēlējumu Ukraiņu tautai. Šie divi gadi bijuši briesmīgi, bet varbūt, ka tomēr vēlāk būs labāk. Redziet, man liekas, ka mums tomēr jāatcerās to, ar ko mēs sākām. Ar to atskatu, kas notika pirms diviem gadiem. Jūs taču atceraties, pirms šī pilna iebrukuma sākuma un arī pirmajās dienās vispārējais uzskats bija neizturēs. Trīs dienas, trīs nedēļas neizturēs Ukraina pa galam. Divus gadus vēlāk Ukraina turpina cīnīties. Mēs visi labi zinām, ka nu, varbūt tikai labās vai netika labās filmās viss notiek tā diezgan strauji. Divas trešdaļas ļaunajiem veicās, un tad pēdējā trešdaļā, un tas parasti ir tā uz pusotru divām stundām, ne vairāk, tik ilgi pacietības mums pietiek, nu tad tas labais beidzot triumfē. Diemžēl dzīvē ir tā, un arī vēsture rāda, ka tā cīņa var būt ilga, asiņaina, un nevienmēr, un arī mēs tagad redzam, nevienmēr tā ir tikai ar uzvarām bagāta. Un tas ir tas, kas arī tagad notiek. Mēs visi ļoti priecājamies par katru labu ziņu no Ukrainas, katru nogremdētu Krievu karakuģi, notriektu lidmašīnu. Savu laiku mēs ļoti priecājamies par Hersons atbrīvošanu, par to, ka okupants patriets no galvaspilsētas apkārtnes, no lielas daļas Ukrainas. Bet mēs arī redzam, ka tā cīņa prasa ļoti, ļoti lielu izturību, gan psiholoģisku, gan fizisku. Es novēlu ne tikai Ukraiņiem, bet es novēlu mums visiem nepagurt. Absolūti skaidri saprast un ticēt, ka ļaunums tiks sakauts, bet arī daudz vairāk mums pašiem šeit Latvijā vienkārši neļauties izmisumam ikdienai, bet atcerēties, ka ar visām mūsu problēmām, lai cik viņas būtu mums pašiem, tiešām svarīgs, un viņas ir svarīgs. Tas, kas notiek Ukrainā, tas ir daudz, daudz smagāk, tas ir briesmīgāk, un tikai tad, ja mēs spēsim panākt to, lai Ukraiņi uzvar, un mēs to spēsim panākt, tiemžēl tas prasīs laiku un pūles, tad arī iestāsies miers, un arī mums būs vairāk laika atvēlēt pūļu resursu arī mūsu dažādu gan ielaistu, gan mazāk ielaistu problēmu risināšanai. Tā kā es novēlu Ukraiņiem noturēties, es novēlu Ukraiņiem tiešām nu, tādu
sajūtu, ka joprojām ar viņiem kopā ir gan cilvēki šeit Latvijā, gan cilvēki daudz kur Eiropā, pasaulē, un mums visiem kopā nepagurt un izcīnīt uzvaru. Paldies jums par laiku, kas bija veltīts mūsu sarunai. Es novēlu arī jums nepagurt un cīnīties tālāk gan par Latviju, Paldies. Gan par Ukrainu. Rīgas pilī bijām mēs, Elita Veidemane un Edgars Rinkēvičs. Uzredzēšanos!